Es kādreiz dzirdēšu par Apuliju, tas ir vīna reģions, kurš ir ļoti nenovērtēts. Viņš atrodas pašās Itālijas dienvidos, kur ir tas papēdis viņiem. Tajā reģionā taisa ļoti lētus un bieži vien ļoti garšīgs vīns. Šoreiz mēs pamēģināsim šodien Chardonnay, kas ir tāds kā eksotisks apvienojums starp Burgundijas piesātnā Chardonnay un starp Chablis, tāda kā skābeno Chardonnay. Tāds maiks skābens aromāts, var jūs citronu, apelsīnu miziņu, nedaudz persiku. Porša svaigi tāda atsvaidzinoša garša, ar patīkam piesātnēju, kas no tās Burgundijas tika nāk vairāk. Šeit var sajust arī citronu, var sajust jāņogas. Patīkam saldēt tādu pēcgaršu.